Madonas novada Aronas pagasta ļaudis satraucis valsts akciju sabiedrības Latvijas pasts paziņojums par iespējamo Kuses pasta nodaļas slēgšanu. Iedzīvotāji sašutuši, jo pasta pakalpojumi blakus dzīves vietai lielākajai daļai, jo īpaši pensionāriem ir ļoti nozīmīgi. Tie cilvēki, kas ir strādājoši, viņi aizbrauc varbūt uz Madonu un veic tur Madonā maksājums vai ko, bet ko veci cilvēki dara? Viņi tikai uz vietas atnāk ar kājiņām un labi, ka var atnākt ne jau uz Madonu, kam viņi maksās kaut kādam pa ceļu, lai viņus tur vēl aizvestu. Šeit arī tomēr ir daudz cilvēku pietiekoši un daudz izmanto tomēr tos pasta pakalpojumus šobrīd. Kuses centrā dzīvojošajiem līdz tuvākajai pasta nodaļai Madonā ir 8 kilometri. Savukārt no pagasta tālākām vietām krietni tālāk. Madonas pastā vienmēr ir vairāk cilvēku un līdz ar to ir garas rindas. Un viņi labprātāk atnāk uz tādu nodaļu, kur viņi tiek apkalpoti ātrāk nekā stāvēt tajās garajās rindās, jo viņi fiziski nav spējīgi to izdarīt. Kā skaidro Latvijas pasts, Kuses pasta nodaļu negrasās slēgt vien dārgo ēkas uzturēšanas izmaksu dēļ, pasta nodaļas darbu aizstāt ar pastnieku, kurš vienu stundu dienā sniegs nepieciešamos pakalpojumus. Doma ir tāda, ka nebūs tā datora, un ja man jāraksta visas kvītis ar roku, cik cilvēks var pieņemt pa dienu, un ja man atnāk kāda 5-6 cilvēku un viens nopirks marku, bet man jāraksta ar roku tā kvītiņa, viens nopirks žurnāliņu, un man jāraksta ar roku, laiks paiet, cik cilvēks varēš apkalpot. Jau šobrīd pensijas un vietējā laikraksta izdošanas dienās pasniedzes darba laiks beidzas pēc 7. Man ir ļoti garš darba laiks, man Madonas novadā ir vienīgai pilna slodze. Un ja man grib uzlikt to, tad man diemžēl būs jāiet no darba projām. Tas nekas, ka tagad 10 gadi, kā es strādāju. Kā telefona intervijā skaidro Latvijas pasta amatpersonas, katras solis reorganizācijas procesā tiek rūpīgi izvērtēts. Tiks noteikti pievienoti papildu spēki, tas nav tā, ka tas ir tagad jau, kad tā pasniegt, bet tas ir tā konkrēti jau izlemts. Tur tas viss tiks organizēts tā, lai visiem cilvēkiem būtu gan darbs, gan darba slodzes. Savulaik Aronas pagastā bija 6 pastnieki un 3 pasta nodaļas. Nu palikusi viena pastniece un Kuses pasta nodaļa, kuru dienā apmeklē vidēji 15 cilvēku. Pārmaiņas pasta darbā skars visus, it sevišķi tos, kas izmanto sūtījumus. To ir ļoti daudz, dažu mēnesi pat ir 150 un pāri. Nodaļā plānojas esmu izpildījis katru mēnesi. Un es nevarētu teikt, ka tas nav rentabli. Aizstāvot iedzīvotāju intereses, pagasta pārvalde ir gatava kompromisam attiecībā uz darba laiku, kā arī piedāvāt telpu un daļēju pasta nodaļas izdevumu sekšanu. Cilvēks ir svarīgākais, ja nav cilvēku, tad vispārībā, kam mēs kalpojam. Mēs varētu kaut cik nākt viens otram pretī un kaut kādu vidējo atrast. Nu, kaut kur pozitīvākais būtu, ja ap 2 stundām vismaz sākt, un tad jau redzi, ja galīgi nav pielietojami, protams, tukšs laiks jau nevar stāvēt, ja ļauži nav. Pastam tas tikai būs pozitīvi, es domāju, labi algu to pašu saglabājam, un pastā, ja ekonomēs pasts uz telpu, īri, elektrību un vispār apsaimniekošanu. Latvijas pasta misija ir kalpot cilvēkam un būt pieejamam ikvienam. Šāda cerība tiek dota arī aroniešiem. Neparādiet lūdzu mūs kā tādus sliktus, jo mēs tiešām neko sliktu neesam gribējuši. Pasts ir atvērts jebkurām sarunām tā, lai būtu gan pašvaldībai, gan iedzīvotājiem ērtāk. Aronas pagasta iedzīvotāju aktualitātēm un diskusijai starp Latvijas pastu un pagasta pārvaldi sekosim arī turpmāk.